Labdien! Mani sauc Sarma, un es pārstāvu un strādāju tādā ļoti interesantā kustībā, dāvināšanas kustībā, un ar to darbojos jau veselu gadu. Šodien es jums pastāstīšu par gift pool kluba darbību un par to, kā jūs varat iestāties dzīvajā rindā un saņemt dāvanas. Ja? Neatkarīgi no tā, vai jūs uzaicinat vai neuzaicinat sekotājus. Tā, pirmām kārtām, pirms jūs nolēmjat reģistrēties, mums ir arī daži noteikumi, un tas ir noteikti jāatcerās. Mums algoritmā ir laika limits, un šī laika limitā jums ir jāpaspēj sazināties ar cilvēku un nosūtīt dāvanu. Kā arī jums ir jāpaspēj saņemt dāvanas un apstiprināt. Ja jūs to nepaspējat izdarīt, tad tādā gadījumā jūs nonākat rindas sākumā. Jūs vienkārši zaudējat savu rindu. Otrs, kas ir noteikti jāsakārto, tas ir Telegrams. Telegramam ir jābūt noteikti usernameam. Tā, lai jūs varētu atrast. Pretējā gadījumā jūs nevarēsiet noreģistrēties. Obligāti ir jābūt, sakārtotām vairākām maksājuma sistēmām, jo mēs esam globāls projekts, līdz ar to var gadīties, ka dāvanas būs jāsaņem un jāpārskaita uz dažādām valstīm, un jābūt ir noteikti arī tātad maksājuma sistēmām, ar kurām var pārskaitīt USDT, saucamo digitālo dolāru, un kas ir tieši pielāgots kriptovalūtām. Uz šīs maksājuma sistēmas noteikti ir jābūt jau 52 USDT, jo pirmā dāvana, ko mēs nosūdam, sastāda 50 USDT. Tālūk, mazliet pa pašu rindu. Rinda ir ļoti vienkārši, jūs vienkārši reģistrējaties un nosūtat dāvanu, bet algoritms darbojās visiem vienādi. Un mēs stājamies rindā un gaidam. Otrs, kas ir jāatcerās, dāvanu algoritms nepieder nevienai trešai personai, uzņēmumam vai brokeriem vai starpniekiem. Mēs saņemam dāvanas algoritmā prognozētajā apjomā 100% un par pārskaitījumu maksā dāvanas nosūtītājs. Mums ir jāsazinās tieši ar tiem, kas saņem vai sūta dāvanas, un tam mēs izmantojam Telegram komunikāciju. Tātad, nu kā tad strādā šīs te rindas, kā tas īsti notiek? Mēs esam atvērušies tikai 21. decembrī ar šo te instrumentu, jo mēs strādājam ar tātad šāda veida algoritmu labdarības kopienā Ubuntu, bet šis ir tāds jauns instruments, kas ļauj visiem saņemt dāvanas, neskatoties uz to, vai jūs varat uzaicināt sev sekotājus vai nevarat. Nu, tātad, kā jau es minēju, mēs esam globāls projekts, un ticiet man, ir ļoti patīkami, kad mēs varam nosūtīt cilvēkiem dāvanas un saņemt dāvanas. Tas rada ļoti daudz prieku un pozitīvas emocijas, un mūsu dāvanas ir finansu veidā. Tātad, kādas tad izskatās šīs te dzīvās rindas? Pirmām kārtām, tad, kad jūs noreģistrējaties, vispirms jūs noteikti visās rindās esat dāvanas devējs. Un tikai pēc tam, kad jūs esat dāvanu nosūtījis, ja, un darījums ir noticis, tajā mirklī jūs mainat tātad no dāvanu devēja, mainaties uz dāvanu saņēmēju, un algoritms jums tātad iedod dāvinātājus atkarībā no kuras rinda, kurā rindā jūs atrodaties. Vai tie būs divi vai trīs atkarībā, kā kurā rindā ir paredzēts. Algoritmā ir paredzēts, kad tātad jūs, kad uzsākat šeit pievienojoties, uzsākat darboties, jūs nosūtat dāvanu 50 USDT personai, kuru algoritmas mums piešķir. Kad dāvana ir nosūtīta, jūs ar cilvēku atkal sazināties, ja viņš dāvanu ir saņēmis, viņš jūs apstiprina, un tajā mirklī jūs jau esat dāvanu saņēmējs momentā, un savukārt gaidat atkal, kad cilvēki nosūtīs jums dāvanas. Kā tas izskatās, to tūliņās arī jums parādīšu. Nu, redzat, veidojās šāda veida rindas, ja? Viena rinda ir tātad dāvanu saņēmēji, un viena rinda ir dāvanu devēji.
Attiecīgi, tad, kad ir pienākusi jūsu rinda, algoritms jums iedod vai nu trīs vai divus cilvēkus, kā tad, kurā rindā jūs atrodaties, kas jums ir tā tad paredzēts. Un tā tās rindas arī lēnām kustās uz priekšu. Nu, lūk, ejam tālāk. Tātad, totā momentā mēs esam otrajā tātad, fāzē, par cik algoritms ir jātestē, viņš ir tikai tikko atvēries, un pašlaik mēs esam otrā fāzē, un mums ir pieejams trīs rindas. Pirmā ir bāzes rinda. Bāzes rindā jums ir tātad divi līmeņi, ir 50 OSDT un 100 OSDT. Savukārt, pēc tam jūs varat, tad, kad šī rinda ir pabeigta, jūs varat arī ieiet nākošajās rindās, tas ir otrajā rindā pa $200 un trešajā rindā pa $400. Nākošais, tātad, ko es jums varu tagad izstāstīt, ir tas, ka bāzes rindā jums tiek piedāvāti trīs dāvinātāji, tad, kad jūs esat dāvanu nosūtījis. Un tātad matemātika īsa, trīs dāvinātāji pa 50 OSDT, jūs saņemat 150. Tālāk mēs varam doties uz šī te līmeņa tā kā otro pa apakšrindu, ja, un nosūtīt 100 OSDT nākošajam cilvēkam, ko mums iedos dāva algoritms. Un savukārt būtu vēlams, ja jūs ejat tikai ar vienu profilu, ka jūs arī atgriežaties tātad bāzes rindā. Nu, lūk, tātad, tad, kad mēs noreģistrējamies, mēs izveidojam vienu savu profilu, izveidojam viņam tātad nosaukumu, username un sākam tātad šo te dāvanu kustību. Algoritms pieļauj, ka jūs varat pēc tam vēl paņemt un aktivizēt vēl trīs šādus te avatārus, ja, un tādā veidā vienlaicīgi saņem dāvans ar četriem šādiem avatāriem. Lūk, tātad visas rindas, un jūs šos avatārus varat izmantot pilnīgi visās rindās, bet ir jāatcerās, ka tad, kad jūs pabeidzat rindu, tad šie avatāri sadeg, un lai ieietu pa jaunu atpakaļ rindā vai iepievienoties citai rindai, jums noteikti būs šie avatāri jāaktivizē. Kā tā aktivizēšana notiek, es mazliet te kādas sekundes vēlāk jums izstāstīšu. Tātad, bāzes rindas otrais līmenis ir 100 OSDT, bet šim līmenī jums algoritms piedāvā divus dāvinātājus. Tātad, viens pret divi. Tātad, dāvinam 100, saņemam tātad 200, ja, pretī. Un tā mums kopā paliek 250 OSDT. Tagad mēs varam arī doties tālāk uz 200 un uz 400 rindām, bet ir noteikti jāatcerās viena lieta, kad lai jūs viņās ieietu, jums noteikti ar vienu avatāru ir jābūt arī bāzes rindā. Tādēļ, protams, ir izdevīgāk daudz virzīties ar četriem avatāriem, tad jūs varat arī obligāti uzreiz neatgriezties bāzes rindā, bet lai mainītu šīs rindas, jums vienmēr ir jābūt bāzes rindā. Kāpēc tādi noteikumi? Jo tie cilvēki, kas tikko pievienojās, lai viņi varētu ātrāk saņemt savus pirmās dāvanas, tādā veidā visi tātad kluba biedri stimulē viens otram šo kustību, lai viņa būtu tātad aizvien labāka. Ja? Lūk, tā. Ja mēs tikko esam noreģistrējušies un pirmoreiz dodamies uz bāzes rindu, tad savs personīgais avatārs jums nav jāaktivizē, bet tas ir vienu reizi, tikai tad, kad jūs ejat pirmo bāzes rindu. Savukārt, tad, kad jūs gribat paņemt avatārus trīs klāt, tad šie ir noteikti jāaktivizē un katrs tas aktivizācija maksā 10 OSDT, un tas tiek noskaitīts kā ziedojums, tieši kluba biedriem, kuri savukārt tātad strādā uz klientu piesaistīšanu. Ja jūs atkārtoti atgriežaties rindās, ja, tad ir jāmaksā par visiem avatāriem, kurus jūs vēlaties tātad izmantot šajās rindās.
Kluba ziedojumi nodrošina bonusu sistēmu tiem kluba biedriem, kuri piedalās gift pool biznesā. Un tādā veidā arī stimulē šo te kluba darbību. Ja? Un tā ir šī lielākā garantija, ka dāvanas saņems visi gift pool kluba biedri, pat tie, kuri neaicina nevienu sekotāju. Nu, lūk, tagad skatāmies uz nākošo rindu. Nākošā rinda mums ir 200. Arī šeit algoritmus mums piedāvā divus dāvinātājus. Un šis ir vairāk tā kā tāds tilts, ja, lai pārietu no bāzes rindas uz tāda trešo rindu. Ja. Un tālāk jau mums ir rinda, tātad šeit mēs ar 200 ejam, saņemam 400 un ar 400 varam pievienoties nākošajā līmenī. Bet atceraties, šie 400 jau mums ir sadāvināti un tos mēs vairs neizņemam no savas kabatas. Ja? Mēs no savas kabatas izņemam vienreiz dzīvē, tātad pirmo dāvanu, tie ir 50 USDT. Savukārt ceturtajā rindā, ja mēs izlemjam pievienoties, arī mums algoritms piedāvā divus dāvinātājus un izejot no šīs rindas, šinīte līmenī, tā ir pēdējā rinda, ja? Tātad mēs saņemam 800 un šie 800 arī mums paliek kabatā. Nu, tā kā varat ņemt droši kalkulātoru un parēķināt, ja? Izejot visas trīs rindas ar četriem avatāriem, jūs saņemat tātad 2360 USDT, bet atkārtotējot rindās jau šis cipars noteikti ļoti mainās, ja? Un savukārt arī jūs paši izlemjat, kurās rindās jūs iesiet, kurās jūs atgriezīsieties un kā jūs virzīsieties pa šīm te tātad algoritma rindām. Ja? Nu, un tam visam vēl klāt ir tāda odziņa, ka tā kā tas ir pats sākums, ja? Tad pavisam drīz mums ir trešā attīstības fāze paredzēta, kurā tiks atvērts vēl trīs dažādas rindas, ja? Tātad atvaļinājums automašīnu dzīvoklis. Nu, redzat, šī platforma ir vairāk domāta nauda katrai dienai, tādēļ arī no šīm pirmajām trijām rindām mēs nevaram gaidīt tur milzīgus papildus ienākums uz dāvanām, ja, lai mēs saņemtu tur tūkstošos dāvanas. Savukārt, ejot jau tālāk uz citām nākošām rindām, protams, šī te dāvanu apmērs aug. Ja, un tādā veidā jūs aizvien vairāk varat uzlabot gan savu dzīves līmeni, gan arī vairāk cilvēkiem palīdzēt, ja, tieši nosūtot savas dāvanas. Un tas ir ļoti būtiski šajos te trakajos laikos, kad viss ceļās cenas visam. Ja. Nu, kā jau es teicu, tas ir tikai pats sākums. Mums ir plānotas ļoti daudz dažādas tematiskās rindas. Būs ļoti interesanti, būs garākas, būs īsākas, būs ātrākas, būs lēnākas. Ja. Un katram tur būs ļoti interesanti pastaigāt pa šīm rindām un pabaudīt kā tas ir. Ja? Nu, lūk, lai reģistrētos, jums noteikti ir jāsazinās ar cilvēku, kurš jūs uzaicināja, un viņš jums noteikti nosūtīs tātad saiti, ar kuru jūs varēsiet noreģistrēties. Ja, ja nu ir kādi jautājumi, rakstiet man personīgi, mēģināšu palīdzēt. Paldies, ka piedalījāties. Domāju, ka man izdevās mazliet labāk izskaidrot, kā tas izskatās, kas ir rindas, ja? Kā strādā dzīvās rindas un kā veidojās pats algoritms. Visiem jauku dienu un tiklīdz būs jaunumi pa nākošajām rindām, tā noteikti ierakstīšu nākošo video. Pagaidām uz redzēšanos!